draugi ir tie paši svaru vērotāji, tikai ar citu nosaukumu. Mēs esam auguši gan savā zināšanās, gan arī savā, nu, man jācer arī kvalitātē. Ja salīdzina ar svaru vērotāju laikiem, tad šī programma, viņa ir precīzāka, konkrētāka, un mums jau ir arī pirmie mīnus 40, mīnus 50, mīnus 20, tas būtībā nav svarīgi, ja, jo nu, kādam arī mīnus 10 ir ļoti svarīgs notikums viņa dzīvē, lai uzlabotu kaut vai veselību. Ja. Galvenais centrs ir Rīga, un tad vēl ir arī vietas, kur iedzīvotāju tieksim, tā aktivitāte ir pietiekoša, lai mēs tur arī turētu šo te grupu. Ja. Un tā ir Ventspils, tā ir Liepāja, Valmiera, Jelgava un Alūksne, Gulbene. Mūsu birojas galvenais atrodas Tērbats ielā, 59-61. Un tur notiek mums daudz nodarbības, gan latviešu, gan krievu valodā, un mēs arī esam Pļauniekos, Imantā, Ķengragā, nu, bet nu, sīkāk droši vien jāskatās ir mājas lapā, un tur jūs atradīsiet gan laiks, gan grupu vadītājus. Figūras draugi visus aicina pie mums uz nodarbībām. Laiks ir tā vērtība, kuru ir jānovērtē šodien, un tāpēc es visus aicinu būt skaistiem, veseliem jau šodien, neatkarīgi no tā, kas notiek apkārt, jo mana dzīve ir stāsts par mani pašu. Tā kā nākiet pie mums un jūs nenožēlosiet.